Re! Viss ēters ir te! Latvijas Nacionālā teātra jaunā sezona solās būt pārsteigumiem bagāta. Pirmais no tiem bija jau šodien. Par teātra māksliniecisko vadītāju iecelts Elmārs Seņkovs. Par pārmaiņām mēs varēsim runāt mazliet vēlāk, jo šobrīd šī ir mana pirmā darba diena, jums jāsaprot, šeit. Šobrīd es svinēšu svētkus un sezonas sākumu, un no rītdienas principā sākšu strādāt. Manuprāt, Elmārs šobrīd ir pats jaudīgākais, pats mūsdienīgākais režisors, kuram pat tiešām rūp teātra nozara un arī Nacionāls teātris, jo Nacionāls teātris viņam ir bijusi viena no pamatdarba vietām. Viņš pat tiešām šeit ir ļoti, ļoti daudz veiksmīgas izrādes radījis. Viena no pirmizrādēm šajā sezonā būs režisora Valtera Sīļa Debesjums. Tas ir stāsts par sociāli aktuālām tēmām. Mūsdienu cilvēku attēlojums parādīsies arī Elmāra Seņkova režisētajā Ričards nekā personīga. Savukārt Elīze Dombrovska piedzīvos debiju režijā ar izrādi Tālam zied pastanams. Direktors atzīst, ka viens no galvenajiem izaicinājumiem teātrim ir saprast, kā un par ko mūsdienās runāt. Tāpēc komandai pievienojies vēl kāds – režisori no Ukrainas Marina Smiljanece. Otrs, ko mēs gribam runāt, ka arī šajos apstākļos pat svarīgākais ir ģimene, kāpēc mēs veidojam valstis, kopienas, tā ir ģimene. Sezonas atklāšana sākās ne tikai ar iecerēm par nākotni, bet arī ar sveicieniem. Tika apsveikti gaviļnieki un darbinieki, kas teatrī ir bijuši ievērojami laika posmu. Aktrises Veltes Līnas ceļojošo balvu Antas Klints Gradzenu par Intas un Magdalēnas lomām izrādē vīrs, kas zināja čūsku vārdus, un Lēdijas Milfordas lomu izrādē Ferdinands un Luīze saņēma Agnese Budovska. Laura Siliņa saņēma Elzas Radziņas kuloni par lomu izrādē sievietes daļas. Savukārt Kaspars Zvīguls saņēma Kārļa Sebra Gradzena par Jasona lomu izrādē Mazā naudiņa. Es esmu priecīgs. Jā, es esmu priecīgs, ka mans darbs ir novērtēts, ka šī loma ir izdevusies. Tas ir pārsteigums un sirsnīgs sveiciens un man liels prieks, ka tieši no lāsmas rokām nāca šis sveiciens. Aktieri cer, ka šī sezona būs tiešām pārsteigumiem bagāta, bet tie nebūs nepatīkami. Bija jāmeklē jaunas motivācijas, kāpēc mēs to darām, kas mūs motivē to darīt, runāt ar tiem cilvēkiem un pašiem kāpt uz skatuves. Daudz, kas gāja pāri mūsu galvām pagājušajā gadā. Es sagaidu to, ka mēs varēsim strādāt un turpināt taisīt labas izrādes. Manuprāt, tas ir pats svarīgākais šobrīd un vispār darīt un dalīties ar cilvēkiem, ar emocijām, ar pārdzīvojumiem, ko mēs viņam varam sniegt, ko viņi var rast teātri. Sezonas atklāšanā ielūkojas un zvejniece Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.